Re, viss ēters ir te! Iesvētot pirmo atjaunoto bunkuru Stompaku purvā, pirmoreiz Latvijā atzīmēta Nacionālo partizānu bruņotās pretošanās diena. Ar apziņu, ka šajās vēstures lapusēs vēl daudz balto plankumu, šodien balvos tika diskutēts par to, kā partizānu piemiņa kalpo patriotismu spēcināšanai šodien, kad tas ir īpaši svarīgi. Lai gan vairāki Latvijas novadi lepojas ar partizānu piemiņas vietām, tieši Ziemeļlatgalē meklējamas lielākās partizānu nometnes pēdas. Tieši tāpēc tās iznīcināšanas diena izvēlēta par visu Latvijas partizānu pieminēšanas dienu. Visi jau cerēja, ka nekāda ilgstoša okupācija nebūs, ka nāks palīgā kādā Vācija tiks sakaut, nāks palīgā Angļa, Amerikāņa vai kaut kas tāds no rietumiem. Un viņi bija nolēmuši, ka viņi partizānus organizēs vienotā militārā vienībā, vismaz apmēram viņi cerēja, ka viņi sev organizēs apmēram bataljonu vīru lielumu, bataljonu, apmēram 500 vīrus viņi varētu saorganizēt un izvietos viņi Stompaku purvā uz tādām atsevišķām saliņām. Un tas jau arī daļai izdevās, bet drīz vien padomju drošības dienesti par plānu uzzināja, izvērsa uzbrukumu un sākās lielākā kauja Latvijas Nacionālo partizānu vēsturē. Čekistu uzbrukums Stompaku nometnē sākās 45. Gada 2. Marta rītā un apšauda ilga vairākas stundas, kuru laikā tad no arī nometnes iemītniekiem, it īpaši sievietēm un bērniem, nācās patsverties bunkuros, kā piemēram arī šajā baznīcas bunkurā, kas nu ir atjaunots. Šis ir tikai pirmais atjaunotais bunkurs Stompaku purvā. To plāni arī plašākai nometnes vietas sakārtošanai. Vienlaikus Zigmārs Turčinskis RTV atzīst, ka jāturpina vēsturiskā izpēta. Par kauju Stompakos viņam top arī monogrāfija. Savu artavu sniegt gatavi arī zemessargi. Vēl daži cilvēki ir palikuši, kas zin, atcerās vēl. Mums ir divi gadījumi, pat bijuši trīs gadījumi, kur cilvēks pats piesakās un izstāstījot par savu tēvu, ka tas ir parādījis, kur partizāņu bunkurs bija, un tad tēvs atveda mums parādījā. Tas netālu no Krievijas robežas. Runāt ar jaunāko paaudzi skolās šodien devās arī valsts prezidents Egils Levits. Stompaku purvā, protams, tika pieminēts arī notiekošais Ukrainā. Tiem jauniešiem, kas pašlaik šeit ierodas, jaunsargiem, visiem cilvēkiem, es domāju, ka tieši šodien ļauj daudz labāk saprast gan vēsturi, gan arī to, kas notiek Ukrainā. Stompaku purvā pirms vairāk nekā 70 gadiem Latvijas valsts vārdā izdzisa 22 dzīvības. Dīnija Jemeļanova, Tenis Bikauskis, Māris Justs, Vidzemes televīzija.